Labdien visiem! Šeit atkal Sarma. Nu, un tā kā īstenībā ir tāds interesants sajūta, kad tiešām kaut kas reāli notiek, un ļoti daudz cilvēki raksta un prasa, un līdz ar to sanāk ļoti daudz laiku tērēt, tātad tieši izskaidrojot soļus, ja, kas un kā ir jādara, jo tiešām sevišķi tie, kuri nekad agrāk nav saskārušies, ir šī problēma, un arī man pašai rodās aizvien jaunas un jaunas lietas, ko es īstenībā neesmu zinājusi, un līdz ar to rodās praksa. Tādēļ, jā, nolēmu uzrakstīt ļoti īsu video, kā tad īsti sākt, ar ko sākt un kā salikt lietas pareizi, lai pēc tam nav jālabo. Nu, redzat, jā, pieņemsim jums, kāds draugs ir atsūtījis informāciju, kad ir iespēja palīdzēt citiem un tādā veidā arī pašam nopelnīt, un jūs esat teicis, ok, jā, man tas varētu interesēt, tātad viņš jums noteikti atsūtīs reģistrācijas linku, kur jūs varēsiet noreģistrēties, jā. Nu, lūk, un tad, kas tad notiek tālāk? Nu, redzat, jūs tātad saņemat linku, jūs noreģistrējaties, atverat tātad šo te platformu un ieraugat tur visādas bildes un visādas lietas un nesaprotat, kas tad īsti ir jādara. Nu, lietas īstenībā patiesībā ļoti vienkārši, ir jāsako, jāzina, kur sekot un jāiet solis pa solim uz priekšu. Tātad. Šis cilvēks, tad, kad jūs atverat šo linku, jums parādās šāda te reģistrācijas, tātad blanka, jeb reģistrācijas lapa, ja, kur jūs ļoti vienkārši ierakstat savu vārdu uzvārdu. Protams, būtu vēlams šeit rakstīt ar lielajiem burtiem, bet var rakstīt arī normāli. Ja. Tad jums ir jāizdomā jūsu nicknames. Tāds, kas nu, nevarētu būt citiem, jo ja būs jau tāds sistēmā, viņš jums nepieņems. Tādēļ bieži iesaka pielikt klāt kādus skaitļus. Ja? Tad ir jūsu e-pasts, noteikti tāds, kas darbojās, ja? Jūsu telefona numurs, lai cilvēks, tad, kad jūs būsiet tātad šienī te statusā, kad jūs saņemat šos dāvinājumus no astoņiem cilvēkiem, lai cilvēks var ar jums sazināties, kur jums šo tātad dāvinājumu nosūtīt. Tad jums ir noteikti jāizdomā parole. Tā kā dotā momentā kompānijā ir uzlabojumi, un arī tātad aizvien vairāk cilvēku pieslēdzās, līdz ar to jāuzlabo ir droši tad dotā momentā parolē jābūt daudz stingrākai, un jūs šeit varat arī noklikšināt, lai jūs redzētu, ko jūs rakstat. Ja? Tad kompānija dotā momentā prasa, kad ir jābūt lielajam burtam, tad ir jābūt burtiem pārējiem, jābūt vienai zīmē, vai nu at, vai nu kādai no šīm zīmītēm, ja? Un jābūt arī cipariem. Ja jūs savu paroli esat izveidojis pareizi, tad viņa uzreiz nomainās no sarkano zilu, ierakstiet atkārtot, apstipriniet, izlasiet noteikumus, ielieciet ķeksīt, ka jūs tam piekrītat un spiežat šeit, ka jūs gribat reģistrēties. Šeit parādīsies zaļi burtiņi, ka tātad sistēma jūs ir noreģistrējis, ja viss tas, ko jūs esat ierakstījuši, ir pareizi un sistēma atpazīst. Ja? Lūk, un tālāk. Tālāk sistēma jūs parāda nākošo soli, kad jums ir jāieiet savā tātad platformā, lai jūs varētu apstiprināt noteikumus un apskatīties, kur tad jūs īsti atrodaties un kā tas viss notiek. Tad jūs rakstat šeit šo te loginu nickname, ko jūs tikko esat izveidojis, savu paroli, ko jūs tikko esat izveidojis, ko sistēma ir apstiprinājis, un spiežat, ka jūs gribat ieiet šeit iekšā. Ja? Tālāk, par cik jau es minēju, kad kompānija ir tātad uzlabo aizvien aizsardzību, tad šeit jūs varat redzēt, ka jūs jau esat ielogojušies, bet kompānija jums piedāvā vēl tā kā uzlabot šo aizsardzību. Nu, tā kā man pietiek ar to, kas ir, es vienmēr to nospiežu, lai viņi man atgādina vēlāk un eju tālāk, ja? Ienākot platformā, jūs redzat tātad četrus galdus, pa kuriem jūs varat tātad ceļot no vienu uz otru, no vienu uz otru, un pēc tam atgriezties atkal tajā saucamajā bezgalīgajā vienā no viņiem. Jūs varat viņos visos pēc tam atkal un atkal un atkal tātad ceļot uz riņķiem. Tātad, lai mēs varētu pievienoties un sākt ar bronzu, jo tas ir tas noteikums, tātad mēs sākam ar $100, kurus mēs vienu reizi
reizi dzīvē izņemam no sava maka un tā tad uzdāvinam kādam cilvēkam, varbūt pat nezināmam cilvēkam kaut kur pasaulē. Ja? Un tad, kad mēs te nospiežam pievienoties, ja? Tad jums izlaic šāds loks, kur jums tiek rakstīts angļu valodā, ka jūs piekrītat pārskaitīt $100, tātad uz konkrētu 48 stundu laikā uz to cilvēku saucamo leģendu, kas tad ir sistēmai pa vidu. To mēs tūliņi arī redzēsim. Un jūs nospiežat, ka jūs apstiprinat. Tad, ka jūs to esat izdarījuši, ja, jūs varat redzēt, kurā vietā jūs atrodaties šinī galdā, ja, saucamajā. Nu, apmēram šādi tas izskatās. Šeit, nu, pieņemsim, es šo te skrīnu taisīju, tad, kad mēs reģistrējām zem šīs meitenes, tātad viņai divus cilvēkus, kas vēl bija divas vietas brīvas tanī mirklī, un šeit tātad ir pirmā, kuru mēs tikko noreģistrējām, kur mēs iegājām tātad tagad it kā skatīties, ja? Un mēs varam redzēt, ka viņa šeit ir ar dzelteniem burtiņiem, tātad tas ir viņas profils. Un mēs arī redzam tālāk, kad šeit tie, kas ir brūni, jā, tātad tiem ir tātad konti apstiprināti, ka viņiem ir divi cilvēki, kuri ir pievienojušies aiz viņiem, viņi ir samaksājuši, jo viņi nav sarkani, viņi ir tātad mainījuši šo krāsu, jā, un automātiski viņiem ir durvis vaļā uz nākošajiem galdiem. Un arī uz bezgalīgo to pašu bronzas, vai ja tā kā jūs beigsiet sudrabu, tad uz sudrabu, kad jūs beigsiet zeltu, tad uz zeltu, ja jūs iesiet tālāk uz platīnu, tad arī uz platīnu, ja? Bet jums nav vairāk nekas jāmaksā, un jums arī vairāk nav jāpiesaist cilvēki, ja jūs esat tātad jau divus piesaistīts. Šeit jūs redzat, Edgaram ir tikai viens piesaistīts, tāpēc viņam ir pusīte brūna, pusīte balta. Šeit vēl nav apstiprināts, es vēl neesmu apstiprināts, jo šī meitene man vēl nav samaksājusi, ja? Un tiklīdz es viņu apstiprināšu, viņa mainīs krāsu un viņai parādīsies tātad pusīte. Ja? Nu, tāda tā sistēma ļoti vienkārša, primitīva. Un mēs visu redzam, kas notiek. Kas notiek tālāk tātad? Jums ir laiks, kamēr cilvēki vēl nav samaksājuši un kamēr platforma nav gluži pilna, tātad jums ir laiks parunāt ar saviem draugiem un piedāvāt, kad ir tāda iespēja, vai viņi arī varbūt vēlētos tātad kādam palīdzēt ar $100 un saņemt arī paši pretī. Tad mēs ļoti vienkārši ģenerējam pa priekšu šeit kodu, ja, un pēc tam nokopējam šo kodu. Tātad divas reizes jums jāspiež. Pirmo reizi šeit, otro reizi šeit, un tad, kad viņš parāda šeit sistēmu, ka jūs esat nokopējis, izveidojis un nokopējis, jūs šo kodu aizsūtat savam draugam. Nu, vēlams vienam un pēc tam otram vai abiem uzreiz, un tajā mirklī jūs redzat šeit, jūs neesat vēl, tātad jūs neesat aktīvi, jums nav atvērts uz durvis uz nākošajiem līmeņiem, bet tajā mirklī, kad cilvēkam ir tātad divi piesaistīti, tātad uz diviem linkiem ir reģistrācijas, katram cilvēkam ir jāveido individuāls, tad nav tāda lieta kā kompānijās, ka jums ir viens links un jūs tikai bombardējat. Nē, šeit ir katram cilvēkam individuāli jāizveido links un jāizsūt. Tiklīdz šie divi cilvēki ir samaksājuši, jums šeit ir zaļš un jums ir durvis vaļā uz nākošajiem līmeņiem. Tā. Nu, te jau var redzēt, kad tātad super mamma ir samaksājusi, es viņu esmu arī apstiprinājusi, un arī Janai ir otrs cilvēks samaksājis, ja, un arī viņš ir apstiprināts. Tātad dotā momentā mums šeit vēl ir trīs cilvēki, praktiski divi jau ar manīm ir sazinājušies, kā pārskaitīt naudu. Vienkārši man pašai ar PayPal ir problēmas, tādēļ mēs mazliet gaidam, un tad tiklīdz es zināšu, vai nu varēs skaitīt uz PayPal vai skaitīs uz bankas kontu, tajā mirklī arī šie cilvēki paliks tātad aktīvi un arī šeit šiem cilvēkiem uzreiz parādīsies
Tātad, ka viņi ir aktīvi. Vēl man ir jāsazinās ar šo vienu cilvēku, un tad arī šis galds uzreiz dalīsies. Man būs iespēja pāriet tātad uz sudrabu, vai nu palikt atkal bronzā, bet es laikam esmu pieņēmis lēmumu, kad es darīšu tā kā, nu, lai arī redzētu, kā tas īsti notiek, es palikšu tātad bezgalīgajā bronzā ar 100 vēlreiz un iešu ar 400 uz nākošo, ja? Nu, un tad arī es vēlāk uztaisīšu nākošo video, kas tad notiek sudraba galdā, ja? Bet tātad jūs arī ļoti vienkārši šeit varat redzēt, kā veidojās struktūra, ja? Pieņemsim, šeit ir ļoti interesants sakrits, jo tad, kad es noreģistrējos, es piereģistrēju vienu, un no mana sponsora iekrita zem manīm viens. Jā, un attiecīgi, tad, kad es noreģistrēju otru, tad viņi arī šeit arī abi parādās, ja. Tādā veidā mēs varam redzēt arī, kas tad mums tur īsti notiek. Nu, redzēt, čats iet uz pilnu klapi, ja. Tā, un nākošais tā tad, kā būtu vispareizākā stratēģija, kā mums vajadzētu darīt. Tātad mēs redzam, šeit es esmu pa vidu. Tas bija tajā mirklī, kad sadalījās platforma, kad es ienācu leģendā. Tātad jūs varat redzēt, šeit ir 8 gifteri abās pusēs, šeit ir tātad tie, kas būvēs šeit tos te gifterus, kas tātad uzaicinās, šitam ir jāuzaicina 2 cilvēki, šitam ir jāuzaicina 2 cilvēki, šitam cilvēki 2 un šitam cilvēki 2. Tādī mirklī viņi iekrāsojās brūni un viņi jau ir gatavi doties tālāk ceļot uz nākošajām platformām. Ja? Un tas tā būtu vispareizākais, kā vajadzētu darīt. Nu, protams, ja kādam neizdodās uzreiz piesaistīt, tad iekrīt kāds cits, ja? Bet atkal jūs cilvēks aiziet uz nākošo platformu, jums nekādam mal pamata uztraukumam. Nu, šeit ir tā ļoti ātri uzzīmēts, kā tas izskatās. Ja tātad viens ir pa vidu, 2 ir tātad, kas gaida uz šo vietu, tātad 4 ir, kas būvē šos te, kas tātad dāvina, ja uzaicina šos jaunos cilvēkus, kas dāvinās, un attiecīgi nostāsies atkal šinīs vietās, ja? Jo galds dalīsies, atbrīvosies 2 vietas šeit, 2 vietas šeit, un tad līdz ar to galds sadaloties atbrīvojās atkal nākošās vietas uz tiem, kas tātad dalīsies. Ja? Nu, te var redzēt, ja? Galds ir pilns, tiklīdz es akceptēju šos 3 cilvēkus, tā galds dalās, atbrīvojās šeit atkal brīvas vietas, ja? Un visa sistēma notiek tālāk. Nu, kā jau parasti es saku, atcerieties vienu lietu. Ja jums ir kādi jautājumi, noteikti čatos rakstiet, prasiet, jautājiet, ja. Un jums vienmēr ir mentors, ja jūs nevarat dabūt mentoru rokā, vienalga, kurš čatā zinās atbildi, viņš jums iedos šo atbildi. Jūs varat rakstīt personīgi, jūs varat prasīt, neviens jums neatteiks palīdzību, ja? Tikai viņi ir jāpajautā, lai mēs zinātu, kad ir jāpalīdz. Un mūsu mērķis, protams, ir tātad palīdzēt vispirms jums, un tādā veidā mēs palīdzam arī paši sev, lai virzītos un tātad arī, nu, saņemtu šo materiālo pabalstu, ja? Atlīdzību. Nu, ko es varu teikt? Paldies par to, ka esat izrādījuši interesi, jā, tātad, ja jūs skatāties šo video, tātad jums noteikti ir interese, kā tas viss ir jāiet soli pa solim, kā ir jābīdās uz priekšu, izbaudiet savu ceļojumu, jā, pa platformām, pa galdiem, jā, un skatāties līdzi, kā tie dalās, kā cilvēki dāvina, tātad, kā šī naudas plūsma plūst no viena uz otru, pat tiešo no rokas rokā, ja, un cilvēki tiešām ir pārsteigti un ļoti, nu, varētu teikt, iepriecināti tad, kad tas ar viņiem pašiem notiek. Un, protams, palīdz citiem un arī pats kļūsti finansiāli brīvs, ja, un tad mēs viens otram varēsim palīdzēt labāk dzīvot, uzlabot dzīves, tātad savu dzīves līmeni. Nu, tas ir viss, nākošo uztaisīšu tā, kad būšu tātad sudraba platformā. Un tad skatīsimies, kas tad notiks tālāk. Mhm.